Re, viss ēters ir te! Koalīcijas partijas vienojušās būtiski pastiprināt ar COVID-19 saistītos ierobežojumus. Kā norāda veselības ministrs Daniels Pavļuts, nedēļas nogalē strauji audzis gan saslimušo, gan hospitalizēto skaits. Un prognozes liecinot, ka 10 dienu laikā nāksies izsludināt ārkārtējo situāciju medicīnā, tas nozīmē ieplānoto operāciju atcelšanu. Ministri par konkrētiem ierobežojumiem spriedīs rīt krīzes vadības padomes sēdē. Mums ir jāpasargā slimnīcu sistēma no katastrofas, no katastrofālas pārslodzes, kas varētu radīt smagas sekas cilvēkiem arī ar citiem veselības traucējumiem, ne tikai COVID-19. Un tādēļ mums ir jāatgriežās pie daudz nopietnāk pasākumu noteikšanas. Piemēra pēc, tur, kur mēs līdz šim runājām par to, ka pakalpojumi klātienē būtu nodrošināmi dzeltenajā režīmā, tad šobrīd tas varētu drīzāk tikt noteikts, ka klātienes pakalpojumi tiek sniegti zaļajā režīmā tikai vakcinētām un pārslimošām personām. Tātad rīt spriedīs par iespēju klātienes pakalpojumus sniegt tikai vakcinātajiem vai izslimojušajiem. Savukārt, Tieslietu ministrs un premjera biedrs Jānis Bordāns no Jaunās konservatīvās partijas arī norādīja, ka vakcinācijas organizācija ir radikāli jāmaina. Partija ir uzsināšot valsts pārvaldē strādājušiem potēšanos padarīt par obligātu, savukārt daļai sabiedrības par vakcināciju samaksāt. Mums ir pirmkārt jāstimulē, tas ir vismaz senioru grupā ir jāmaksā par vakcinēšanos, jāsniedz noteikts atbalsts finansiāls. Otrakārt, ir jāiet no mājas uz māju fiziski, ir jāiet un jāpiedāvā senioriem vakcinēties, jāmeklē, jāuzrunā šie cilvēki, un pēc katras potes ir jāiesniedz maksājums. Arī premjeris Krišjāns Kariņš uzsvēra, ka galvenā valdības stratēģija joprojām būs pēc iespējas plašāka vakcinācija. Līdz ar to valdība varētu atkal vērtēt iepriekš noraidītās idejas, kā vakcinācijas loteriju un samaksu par potēšanos. Es pieļauju, ka vēlreiz varētu atgriezties pie šiem un varbūt arī pie citiem jautājumiem, jo mūsu pamatmērķis ir veicināt vakcinācijas aptveri. Nekas cits mums nevar palīdzēt, vienīgā ir tikai divi veidi, kā iegūt imunitāti no šīs slimības. Viens ir pārslimojot, bet tas nesev līdzi ļoti nopietnus riskus, ka var ļoti smagi saslimt, nonākt intensīvā terapijā un vēl trakāk. Otrs ir vakcinācija.